Laipni lūgti Neretā, Sēlijā. Neretas dievnams šogad svin 430. Jubileju. Šī Ketlera laikā būvētā baznīca stāv vēl joprojām. Un spilgta lapus šīs baznīcas vēsturē ir 19. Gadsimta sākuma mācītājs Fridrihs Vilhelms Vāgners. Viņš ir mācītāja dinastijas pārstāvis, viņa vecvectēvs, vectēvs un tēvs jau bija mācītāji, un arī viņš kļuva par mācītāju un nokļuva šeit Neretas draudzē 1815. Gadā. Un viņam patiešām lieli nopelni pie latviešu izglītošanas. Viņš bija patiesi latviešu draugs, kurš rūpējās gan par garīgo stāvokli, gan arī par tautas izglītību. Un mēs viņu atceramies kā mācītāji, tautas izglītotāji, grāmatu apgādātāji un izplatītāji, un arī latviešu pirmās bibliotēkas radītāji šeit Neretā. Nerets dievnamā Vāgners kalpo no 29 gada vecuma un pavada šeit visu atlikušo mūžu, un kalpo šeit draudzē apmēram 39 gadus. Taču viņa ierašanās šajā vietā ir visai dramatiska. Viņš ierodās īsi pēc tam, ka šeit ir bijis franču garnizons, kas dievnam ir izmantojis par miltu glabāšanas vietu. Līdz ar to ir baznīca izpostīta un viņa ir jāatjauno pa jaunu, kas arī notiek nākamo divu gadu laikā un baznīca pa jaunu ir iesvētīta. Līdz ar viņa ierašanos nodeg arī mācītāja muiža, mācītāja dzīvojamā ēka. Viņš pazaudē savu mantību 1000 krievu rubļu vērtībā. Viņš piedzīvo arī citas lihtas personiskas, kad zaudē sievu, un pēc tam apricās otrreiz un zaudē arī to sievu. Arī no bērniem, no sešiem dēliem, viņš zaudē 4 dēlus. Šajā laikā viņam nākās skaidrot arī zemnieku brīvlaišanas likumu, kas latviešiem ir sarežģīts laiks dzimbūšanas atcelšana. Bet viņš ir ļoti enerģisks, viņš ir darbīgs, un viņš kalpo visiem 5-6 tūkstošiem, kas ir viņa aprūpē, un dara lielu darba apjomu šajā laikā. Mēs atrodamies Neretas draudzes mājā vietā, kas atgādina Vāgnera aktīvo darbošanos neretiešu labā. Viņš apbraukāja tuvas un tālas zemnieku mājas ik gadu, vērodams to progresu, ko latvieši sasniedz lasīt prasmē un dievu vārdos. Kā viņš pats raksta, viņam nācās paciest ziemas stipro saltumu, istabu karstumu, dūmu sūrumu, bet tas viss atsvēra to prieku, ko viņš guva redzot, kā latvieši pieauga lasīt prasmē un kā tautas izglītība vairojās. Tā kā pieauga lasīt pratēju skaits, vajadzīgs bija grāmatas. Viņš Neretā nodibināja bībeles, tā saucamo bībeles biedrību, kura gādāja, kura vāca naudu, kura pirka grāmatas, lai tās būtu pieejamas. Un viņš izdarīja vēl vienu īpašu lietu, kas ir varbūt lielākais Vāgnera nopelns. Viņš nodibināja pirmo latviešiem domāto bibliotēku šeit Neretā. Šī bibliotēka kļuva par paraugu, par priekšzīmi, ko Garlības Merķels slavē, ka visām citām Latvijas draudzēm vajadzētu ņemt piemēru un darīt tāpat. Tāpat viņš piedalījās latviešu draugu biedrībā, latviešu literārā kopībā, tas ir mācītāja kopība, kura rūpējās par latviešu tautas un valodas kopšanu. Viņš tāpatās publicējās latviešu avīzēs ļoti aktīva, gandrīz 200 publikāciju viņam ir par šīm norisēm, kuras viņš vēroja šeit Neretas draudzē. Mācītājiem Vāgneram ļoti pie sirds bija izglītības jautājumi. Tāpēc tiklīdz, kā viņš ieradās, viņš nodibināja šeit skolu, Ķestera skolu. Šai ēkā, kas tagad ir pārbūvēta, bija pirmā skola. Viņam ļoti svarīgs bija arī, ka būtu atbilstošas grāmatas, tāpēc viņš sarakstīja aritmētikas grāmatu. Tā bija rēķināšanas pamācīšana, kas zemnieku ļaudīm vajaga. Tā ir 1821. Gadā. Ar šo grāmatu viņš izgāja tautās, kaut arī domāja šo vietējiem cilvēkiem. Tā tika pārpublicēta vēl 2 reizes un tika plaši izmantota zemnieku izglītošanā. Tajā ievadā viņš saka, ka zemniekiem vajag mācīties ne tikai vienkāršus skaitļus, bet arī sarežģītākus skaitļus savā galvā risināt, lai viņi neapkrāptu paši sevi un neapkrāptu citus. Turklāt bija notikusi naudas reforma un bija sarežģīta rēķināšana, kas bija nepieciešama. Mācītājs Vāgners šo pasauli atstāja gandrīz 68 gadu vecumā. Mēs atrodamies mācītāja kalniņā Ķestera kapos. Šī ir tā vieta, kur viņš tika guldīts zemes klēpī.
Toreiz viņu pavadīt bija ieradušies daudz mācītāju. Šeit pulcējās visa apkārtne, cilvēki drūzmējās. Un viņi to nedarīja ziņkārības dēļ, bet viņi to darīja pateicības, mīlestības un godāšanas dēļ. Latviešu avīzes tajā laikā rakstīja: ak, tavu mīlīgu un rūpīgu gādāšanu par bērnu mācību, par derīgām skolām, par labām grāmatām, par Bībeles biedrību, par baznīcas uzkopšanu, par ērģelēm un visām draudzes vajadzībām. Tik plašs ir viņa labo darbu saraksts, ko pieminēt. Viņa atvadas prediķi teica viņa dēls Otto Wagners. Viņš runāja par Bībeles tekstu, pieminiet savus vadītājus, kas jums Dievu vārdu runājuši. Uzlūkojiet viņa mūža galu un dzenieties pakaļ viņa ticībai. Tāds bija tas aicinājums. Viņi bija zaudējuši lielu vadītāju, un viņš palika cilvēku piemiņā tādā ļoti skaistā, idealizētā priekšstatā.